Aktīvo iedzīvotāju fonds ir Islandes, Lihtenšteinas un Norvēģijas atbalsta programma. To Latvijā īstenojam ar kopīgu mērķi – stiprināt pilsonisko sabiedrību un iedzīvotāju līdzdalību. Un vairot mazais sargāto iedzīvotāju grupu spējas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka aktīvo iedzīvotāju fondā no 2020. Līdz 2024. Gadam pilsoniskajai sabiedrībai Latvijā būs pieejams finansējums. Aktīvo iedzīvotāju fonda finansējums būs pieejams, lai stiprinātu demokrātijas kultūru un pilsoniskuma apziņu. Lai vairotu sabiedrības izpratni par cilvēktiesībām. Lai uzlabotu pilsoniskās sabiedrības ilgtspēju un kapacitāti. Lai veicinātu Latvijas pilsoniskās sabiedrības pārobežu sadarbību. Kā mēs to panāksim? Ar jūsu pilsoniskās sabiedrības organizāciju un aktīvo iedzīvotāju iesaisti un projektiem. Programmu administrējam mēs, NVO apvienība, 6 pieredzes pagātnes organizācijas Latvijas pilsoniskās sabiedrības attīstībā. Dienvidlatgales NVO atbalsta centrs. Latvijas lauku fórums. Zemgales NVO centrs. Kurzemes NVO centrs. Valmieras novada fonds. Latvijas pilsoniskā alianse. Mēs esam aktīvo iedzīvotāju fonds Latvijā.